skaņu. Izpildīs apvienotie kori diriģenta Mārtiņa Klišā. Paradoksāli, bet Alfrēds Kalniņš sevi esot uzskatījis par slinku. Varbūt par slinku varētu uzskatīt atteikšanos no ērģeļu būves firmas Valkeri piedāvātās Eiropas koncertturnēs. Ja vienīgi komponistu neaturētu nevēlēšanās saistīt māksliniecisko darbību ar firmas reklamēšanu. Laikā, kad fondu un dažādu mākslinieku atbalsta organizācija daudzums bijusi rokas pirkstiem saskaitāms. Laikā, kad vienīgās iztikas līdzekļu pelnīšanas iespējas bija privāti skolnieki un koncertdarbība. Vai iespējams nosaukt par slinkumu visu šo profesionālo izpausmu kopumu? Koncertdarbība apvēra visas viņa mītnes zemes. Tagadējo Latvijas teritoriju, Vidzemes guberņu, lielākās Krievijas pilsētas Pievolgas un Dienvidkrievijas lielākos centrus, ASV, Austrumkrasta pilsētas. Visur skolnieki. Un te pat Latvijā visi tās iedzīvotāji. Nu, citādāk, kā par savas tautas izglītošanu nevar tulkot iknedēļas ērģeļu mūzikas raidījumus Rīgas radiofonā, kurus komponists pats vadīja skaidrojot, izskaidrojot un spēlējot. Vai mēs drīkstam runāt par slinkumu, ja pēc visa tā ir vēl arī 800 darbu nosaukumu mantojums, ko vērts ir vēl klavieru pavadījums 50 latviešu tautas dziesmām latvalietu izlokstē. Nevis 10, 15 vai 25, nē, 50. Un tās, par kurām angļu žurnāls The Musical Standard raksta, dziedātāji, kas meklē kaut ko svaigu savā koncertprogrammā, darītu gudri, ja iekļautu tur dažas no šīm dziesmām. Tātad, pastardiena, Raiņa vārni, līgoskats no operas Paņa. Izpilda apvienotie kori. Dirigents Mārtiņš Klišāns, pie klavierēm Dace Kļava.
Jānis Skalbe par Alfrēda mūziku, Alfrēda Kalniņa mūziku saka tā. Viņai ir tīra dvēseles burvība. Viņai ir atturīga vienkārša, sirsnīga un dzīva. Tā ir kā vecs mežs, kurā tu iei, padodamies viņa aicinošām melodiskām skaņām, un piepeši redzi uzplaukstam savā priekšā kādu no tiem retiem nelaimīgiem,